парк бюджету Грузії. Я? Так, парк бюджету Грузії, ми говорили. Це якось асоціація, а ще є паска для Марасу. Скакає без фінансу комітея, він просто по фінансу комітея, то тільки ланцвел, 9 років служіння в нас місті, а в нас аплонис інтернат відбудського асоціація в ньому і існення. Un vēl man mazliet nācās pakavitēt, es izskatītu detalizētā tās tāmas izsniegt tās starp struktūru vienībām šķeltuvas pagasta pārvaldē. Tur kaut kas ap 700 eiro, 720 eiro, bet pie viņa tur izbīdīja tas plus mīnus vienkārši starp struktūru vienībām, bet nemainot kopējo tātad pārvaldes budžetu. Tas ir tās izmaiņas, kas bija salīdzinājumā ar to, kas finanšu komitejā. Tātad pašvaldības budžeta grozījuma mērķis ir iekļaut budžeta grozījumus starp ekonomiskās un funkcionālās klasifikācijas kodiem saskaņā iestāžu iesniegtajā pieprasījumiem iekļaut budžeta grozījumus Eiropas Savienības līdzfinansēto projektu izdevumus un ieņēmumus precizējumus saskaņā pielikumiem numur 1 pārvaldes un 2 pārvaldes. Iekļaut budžeta grozījumos ieņēmumu precizējumus atbilstoši faktiskajai budžeta izpildē. Iekļaut budžeta grozījumos saņemto un atmaksāto aizņēmumu tātad plānotās izmaiņas saskaņā noslēgtajiem līgumiem un novirzīt budžeta līdzekļu atlikumu naudas līdzekļu daļu, par kuru izlietojumu tiek pieņemti atsevišķi domes lēmumi. Šeit ar to es esmu domājusi saņemtos maksājumus par nekustamā īpašuma nodokļa atsevināšanu, tas ir par zemi. Manā skatījumā es viņu pašāk novirzīju uz līdzekļu atlikumu, tāpēc, ka uzskatu par rezervas fondā, jo mēs nevaram vairāk likt šos te līdzekļus, jo turās gadam beigas, un mums jau rezervas fondā stāv dzīvīgi pēc naudiņa, kura acīm redzot arī būs jānovirz uz līdzekļu atlikumu. Tāpēc jau šī te summa uzreiz ir novirzīties līdzekļu atlikumu, un tālāk jūs lemsiet jau acīm redzot nākošajā gadā, kā tad šī te visa. Nu, tā skaitā arī šī tiks izlietota kādiem mērķiem. Tātad finansējumā avoti pamatbudžetā pielikumā numur 1 pārvaldes ieņēmumu grozījumi 8. ailē un 7. ailē tātad budžets ar grozījumiem. Un izdevuma funkcionālo kategoriju skatījumā un struktūru vienību skatījumā pielikumā numur 2 pārvaldes. Un savukārt arī speciālo budžetu, tad viņa pielikums numur 3 speciālais budžets. Tad ir sīki viss ir kā tā pa visām struktūru vienībām, kādi tur izdevumi ir bijuši, kādi grozījumi izdevumos un ieņēmumos. Tātad es varbūt ātri izskriešu, palielinājums ieņēmumos pamatbudžetā nekustamā īpašuma nodokļiem, ieņēmumā zemes īpašuma pārdošanas, bet tātad pievērsiet uzmanību, tātad 17448 eiro, visi, kas ir ieņēmumos, tas ir iegrozīts izdevumos uz līdzekļu atlikumu gada beigās. Tas ir tātad, izdevumos neko nav iekļauts. Tad ir precizēti daži projekti, tā skaitā nodarbinātības valsts aģentūras projekts par algotajiem pavērbu sabiedriskajiem darbiem. Precizēts Jaunaplānas ūdens saimniecības projekts par saņemtajiem transportiem no CFLA, starposmu maksājumiem, Dzesartelu iegādē, mežu tūku ķermeņu uzglabāšanai. Tad ir samazinājums savstarpējiem norīciņiem,
samazinājums ieņēmumiem no kustamā īpašuma izņemšanas neliels un palielinājums, tas, kas ir attiecis uz internātu vidusskolu ieņēmumos 3000 ēdināšanā novada skolās un samazinājums projektam. Projekta veselīga dzīves veida veicināšana ir, kā šeit mums pieņemts saugs lepošanas projektam, 9000 eiro, jo šim projektam ir saņemts pagalinājums, atzina partneriem nav palaikuši visus nepieciešamos darbus un līdz ar to šim projektam ir pagalinājums un summas saņemšana būs iespējama nākošā gadā. Tā, un vēl tā, šeit arī būtu tad viss par ieņēmumiem un par izdevumiem. Palielinājums ir saskaņā ar pieņemtajiem lēmumiem. Tātad par saņemtā aizņēmuma summu, kas ir uzrādīta ieņēmumos 1724 eiro sadalīts tarp pārvaldēm Aglonas un Šķeltavas pārvaldes automašīnu iegādē vienā tā apmērā un samazinājumi ir norietiņiem ar pašvaldībām neliels samazinājums, nu, pēc faktiskā ceram, ka viņš tā iznāks un aizdevuma procentu atmaksēja, jo pašlaik ir ļoti sami aizdevuma procenti un tāpēc bija iespēja samazināt šo te aizdevuma procentu atmaksu vai varētu finansiāli matemātiski tikt galā ar to, ka tātad diviem projektiem ir divi projekti netiek pabeigti šajā gadā. Tad tā ir samazinājusi par 1613 eiro izdevumos neparedzētiem gadījumiem saskaņā ar domes lēmumiem un palielinājums dzīvot un komunālajā saimniecībā. Nu, tātad meža cūka apstrādes darbiem. Tad, tā kā, mēs pārējām, tad ir tā daugotie pagaidu sabiedriskie darbi, kā ieņēmumos, tā izdevumos samazinājums, palielinājums ūdens saimniecības Grāvaru ciemā otrā kārta par 2014. Gadā saņemamo aizņēmumu summu un ieņēmumos un izdevumos par projekta summu un palielinājums par 16000 izdevumos kulinārais mantojums, jo jūs atceraties, bija tāds domes lēmums, tātad veikt pārskaitījumu sadarbības partneriem, lai varētu turpināt projektu un pat cik nu, šajā projektā ir prognoze, ka būs galīgi lēmumi par šo projektu, tātad projekts ir pabeigts, bet atzinums tiks saņemts vai nu pašās decembra beigās, vai arī tikai nākošā gada sākumā, tāpēc šeit ir nu, arī šis tāpēc faktiskās izpildes ir veikts budžeta grozījums. Tad sakarā to, ka mēs nomaksājām pēc saņemtajām starposma maksājumiem nomaksājuma aizņēmuma daļu, tad ir par 12000 saņemtā aizņēmuma samazināt tā aizņēmuma apmaksa valsts kasē un savukārt būtu līdzekļu atlikums, kada beigās par tiem 17000 palielinājums būs skaidrojums un nekustamā īpašumā iegādes. Tāpēc, kamēr es te meklēšu, nebūtu jautājumi par tomēr budžetu, kurš es dabūšu sociālo budžetu. Tā, deputātiem lūdzu, ir kādi jautājumi par
kādu no pozīcijām. Par pamatu budžetu, jā, es tevi dabūšu. Nu, tur projektu mēs balsojām, jūs esat lietas kursā, ka tur praktiski partneri Baltkrievi iekavēja ar visiem papīriem un līdz ar to, nu, tas saistīts ar visiem pārējām valstīm, tas, kur tāda epizode. Nu, pārējais varbūt ir kādi jautājumi. Jā, nu, tad par speciālo budžetu, ja nu, varat domāt, jau jautājumus es tur patrūšu. Par tabu, par speciālo budžetu pavienājums ir dabas resursu nodokļumē ir veikts no ieņēmuma dienesta puses pārvietins par iepriekšējo gadu 5379 eiro. Un pavienājums faktiskais un plānotais līdz gada beigām, jo maksājumi tiek ieskaitīti regulāris iedojumu un darinājumu. Budžetā par 2940 eiro un savukārt izdevumi plānoti par šīm palielinājumu pozīcijām dabas resursu nodokļa sadaļā. Tas ir vides aizsardzības pasākumiem, praktiski ūdens un kanalizācija, tātad ūdens un kanalizācijas nodokļi no kvalitātes uzlabošanai. Un savukārt dāvinājumu budžets novirzīts izglītības iestādēm. Pārsvarā Brāmeru pamatskolē un 80 eiro apdomas vidusskolē. Nu, tas arī būtu speciālo budžetu. Tā. Viss Valentīna, jā. Lūdzu, deputātiem, ir kādi jautājumi par kuru no pozīcijām? Nu, materiāli tika izsūtīti, bija jums pieejami. Finansu komitejā skatīts. Nav jautājumu. Uzstāties neviens negrib. Varam balsot. Balsojam par punktiem vai par visu kopā. Par visu kopā, par grozījumiem. Tātad apstiprināt Aglonas Roma ir pašvaldības saistošos notiekumus ar grozījumiem. Lūdzu, balsojam. Par, pret, atturas nav. Lai mums pieņems. Nu, tagad lūdzu sociālajā jautājumā.